Давай, давай. Saiks. Saiks, Egil, kā ir puķi? Labi, kas bija? No. Divīts aizgāja tur. Viņš pa priešu gāja to karoku. Jā. Jā. Jā, viss. Čak Norris, smīļvaris. Ev tev nav iesauk? Renkik. Senkik. Ev tu, Renārs. Šeit labākā parāda. Eta zai visblē, apu ielī, blē, suki nahuj, blē, baigā parāda, blē. Eta priko, blē, suki, blē. Nelamēs. Labi, labi, blē. Man atkal jāņem ārā. Suki, blē, jārēs izņemt ārā, blē. Varē. Lūdzu, tā pī, es tikko mēģinu ielikt tā pī, nu, cikā kā? Kā pī? Nu, kur? Jā, jā, drīkst. Nē, es nemāk viņu. Marina! Es viņu nemāk. Nē, kā runa, tu kā līmā. Nu, es nemāk tādu pī ielikt, ko es tur pats bļaušu virsū pī? Jā, saka. Pamēģinu, pī! Pī! Davai, tu runā. Puķi, kā tev iet? Nu, pī, pī, pī! Pī, pī, nu, mēs tā pī! Re, tagad man nebūs jāliek vismaz. Uzmanīgi, uzmanīgi! Oj, shit! Reku tā kā... Krūzis. Reku tā kā Roberts viss. Līdzībē. Aizmugurē, tu ceturtais būsi, jā? Aga lazaņa. Tā, ceturtais, jā lielējā. O, lazaņa, puika! Kāds sakars? Lazaņa! Kāds sakars? Jā! Reku Renā! Jau, Renā! Zemā, tā kā Roberts rādi. Tā ir efekts. Robert! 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 Zemu! Tad viņš trais. Šeit zavam ārīs. Понимаю, но делают каждому спортивному. Нет. Просто олимпийский центр и все. Просто мы говорим. Вот там, блядь, не то шанс. Да будет. А мы сейчас так олимпиада есть в фильме. Да, блядь.